Divas nedēļas pa šos burtniekos un ap ezeru jaušam lielāka rosība nekā parasti. Šeit jau otro gadu norisinās projekts Līdzsvars, kas vasaras brīvlaikā pulcē bērnus un jauniešus, lai kopā kvalitatīvi pavadītu laiku un iemācītos jaunas prasmes. Būtība ir faktiski mazināt priekšlaicīgu mācību pārtraukšanas riskus. Līdz ar to tiek iesaistīti jaunieši, kuri atbilst šīm riska kategorijām, un ar viņiem tiek strādāts, lai viņus veiksmīgāk integrētu, teiksim, gan sociumā, faktiski vienaudžu vidē, jā, lai tā kā viņi labāk iejūtās, un lai viņi līdz ar to iegūst lielāku piesaisti vietai, kur viņi dzīvo, un lai līdz ar to veidojās viņu tāda vēlme turpināt izglītības procesu un nepamest to kaut kādā pusceļā. Projekts apvieno radošumu ar fiziskām aktivitātēm. Proti bērniem un jauniešiem ir iespēja apgūt modernās dejas un aktiermeistrības elementus, vienlaikus aktīvi darbojoties arī dabā. Projekts šobrīd ir jau pusē. Pagājušajā nedēļā mums bija visa nedēļa, tātad pagāja tādā aktiermeistarības un deju zīmē. Mēs taisījām arī lugas fragmenti iestudējām, jā, un apguvām dažādas deju soļus. Mēs visi ar kopā ar bērniem meklējām līdzsvaru gan emocionāli, gan fiziski, gan visādos citādos veidos. Un kā viņiem sokās? Ļoti labi. Mums viss ļoti labi, mums ir ļoti laba sadarbība, viens ar otru ļoti labi draudzējamies. Mēs, protams, kā visi cilvēki medzam arī pa brīdim paplēsties, bet mēs, kā jau teicu, meklējam līdzsvarīt visā. Liene Nāklis šajā projektā pasniedz nodarbības uz subdēļiem. Kā stāsta treneri, aizvadītajā nedēļā apgūtās dejas un aktiermeistrības prasmes novērojams arī ezera vidū. Ko es atļauju, es esmu laba trenera, mēs ievraucam burtnieku vidū un es viņiem dodu pusstundu brīvo laiku un viņiem ir brīva vai viņa fantāzijai un tad viņi arī tur meklē savu līdzsvaru, metot kūliņus un lecot ūdenī un jūtotos ļoti brīvi un atraisīti. Projekts Līdzsvars paredzēts bijušā burtnieku novada izglītības iestāžu skolēniem no 5. Līdz 12. Klasē vai profesionālās izglītības programmu audzēkņiem, kuru deklarētā dzīvesvieta ir agrākais burtnieku novads. Šogad nometnē darbojas 20 bērnu un jauniešu no 12 līdz 17 gadiem. Visi ir ļoti labi. Atkal varam satikt savus draugus. Nu, varam arī kaut ko jaunu atkal iemācīties, dejojam ar aktiermeistarību, viss kaut kas un tā tālāk. Un kas bija tas jaunais, ko jūs iemācījāties? Nu, mēs iemācījāmies... Aktiermeistarību? Jā, mēs iemācījāmies vairāk tēlot visādos tēlos un... Jaunas kustības atkal. Man patīk nometni ļoti forša. Un kas tev vislabāk patīk? Man vislabāk patīk supot. Un kāpēc? Jo man ļoti labi sanāk. Ko tu vēl sagaidi no šīs nometnes? Es gribu iemācīties būrāt šodien. Un cik es sapratu, mēs šodien arī makšķeres taisīsim. Ezers tas nav tikai sports, tā ir arī makšķerēšana, ja, un bērniem ļoti patīk. Pēc pagājušā gada atsauksmēm arī viņi bija ļoti priecīgi, un daudz no viņiem to darīja pirmoreiz mūžā. Viņi paši izgatavo makšķeres paši, tātad mācās par pirmos soļus šajā interesantajā laikpaudīšanas veidā makšķerēšanā. Projekta vadītājs stāsta, iekļaujoties Valmieras novadā, arī šim projektam paplašinās iespējas. Par cik mēs esam jaunā novadā, Valmieras novada geogrāfija un robežas ir plašas, un arī bērni ir vairāk, tad ir iespējas arī to pulciņu, kā saka, audzēt, un arī lielākam bērnu skaitam šeit nākt un arī aktīvi pavadīt vasaru. Jo šogad arī mums tātad pumpurs būs arī Rūjienā, Rūjienas bērniem, un vēlreiz gribu aicināt rūjieniešus, esiet aktīvi, piesakieties, brīvas vietas vēl ir. Projekts sākās 9. Augustā. Jaunatnes iniciatīvas projekts rīkots ar projekta Pumpurs atbalstu. To finansē Eiropas sociālais fonds, līdz ar to bērniem un jauniešiem dalība šajā nometnē ir bez maksas. Helīna Krūkle, Reinis Žagariņš, RTV.